Nemiks, sveiki! Visi laikam ir pie jūras, bauda karsto laiku, tāpēc šoreiz mēs tā vairāk mazākā pulciņā parunāsim par locītavām. Tās gan ir tāds vairāk tā kā problēmas priekš veciem cilvēkiem, bet ir pašlaik tāda tendence, ka šīs slimības, kas saistīts ar locītavām, skar aizvien jaunāks un jaunāks cilvēks un pat bērns, ir dzirdēt gadījumu. Un tieši mēs iztirzāsim, kāpēc tā. Un kāpēc tieši vispār locītavās, kas tur dzīvo pirmkārt, jo locītavām nav nekādu tur nervu, par to mēs visu parunāsim. Tātad visu sāksim no sākuma. Tad cilvēks sastāv no 12 orgānu sistēmām, no orgāniem, no audiem un no šūnām. Tātad medicīna strādā, ja locītava sāp tikai orgānu sistēmu un orgānu līmenī. Ja locītava sāp, tad mēs tur iešpacējam, kaut ko iedodam kādu zālī, viss. Mēs nutricologi savukārt sākam strādāt no otra galva, no šūnu galva. Skatāmies, kas tad tie šūnai trūks vai kas viņu traucē, viņai normāli dzīvot. Un tā, nīrmas laidus priekš. Tātad mēs visus organismus sastāvam no sērstaudiem un locītavas arī sērstaudi. Un līdz ar to locītavas ir fantastiska iespēja, kā kādā stāvoklī locītavas, tādā stāvoklī patiesībā ir visu pārējā orgānu, kas sastāv no saistaudiem. Jo locītavas, faktiski visa locītava sastāv no saistaudiem, un mūsu visu organismu sastāv no saistaudiem. Un faktiski, kādā stāvoklī, cik vesels ir locītavas, tik arī vesels ir visu mūsu organismus. Tātad saistaudu vājuma pazīmes. Tad, ja ir saistaudi vāji vai neveseli, tad līdz ar to viņas ir izpaudīsies kaut kādā citā sfērā. Vai tā būs redze, vai tie būs dažādi orgānu noslīdējumi, vai tās būs trūces brukas, vai tas būs kaut kas saistībā ar sirdi, vai ar asinsrites sistēmu, vai ar limfātisko sistēmu, jo tas viss ir ar saistaudu sistēmu saistīts. Un, protams, pirmām kārtām jau no pārgāniem runāja par saistaudiem, kas mums nāk prātā, tā ir āda mūsu. Jo, faktiski, ja āda ir tad novecojis un savītos, viņa vispār barojas pēc atlikuma principa, jā, tas nozīmē, ka tās locītavas ir vēl sliktākā stāvoklī. Tad mums ir arī atsrādzina, atskristāliņš arī saistaudi saistībā. Var cikot, ir ļoti daudz orgānu, kas sastāv no saistāviem. Tas tā mazliet no anatomijas. Tad slimību cēloņi. Protams, tās ir uzturvielas. Un pats svarīgākais ūdens trūkums, kāpēc mums visi noveco un visi vispār nepabarojas arī tās minerālvielas, viņas nespēja nonākt mums šūnā, mūsu organismā, ja mums nav ūdens, ja mēs pietiekam un neuzmam ūdeni. Plus, protams, apakšķirnē, tās visas sēnes, baktērijas, vīrusi, vienšūņi un stress. Jo stresa laikā tad mūsu organismas pH krītas strauji. Un skaba organismā mums vairojas visi atkal apakšķirnnieki saucamie. Protams, mūsu slimību cēloņi visi šie kaitīgi ieradumi, gan smēķiešana, alkohols, gan dažādas maskustīgas dzīvesveids. Tas arī ļoti, man liekas, mūsdien viens no spēcīgākajiem kaitīgajiem ieradumiem vienkārši sēdēt un neko nedarīt. Un organismi piesārņojas, protams, un tas, protams, atkal ir savies ar ūdens trūkumu organismā. Faktiski, lai mēs būtu veseli, lai mums viss darbotos, ir divas svarīgākās lietas, kas mums vajadzīgas. Tās ir kustības un ūdens, bez tām vienkārši mums nenotiek nekāda apmaiņa, ne šūnās, nekur citur. Īstenībā mūsdienās ir vēl viens kaitīgs ieradums pārmērīga kustība. Skriešana, jā, tas nav par veselīgām locītavām, tur viņas nodilst, man liekas, ātrāk. Tātad ļoti svarīgi ir ūdens un tātad uzturvielas. Katru dienu ir vajadzīgas uzturvielas tai šūnei, lai viņa vienkārši normāli funkcionētu, lai viņa būtu spēcīga, lai viņa nevarētu ietraumēt katrs mazākais vīrusiņš vai kaut kādu cits ārējie faktori. Tātad šūnē katru dienu nepieciešams 20 aminoskābes, par ko sīkāk vēlāk pastāstīs binetiņa par mūsu biologisko produktu Protivity, no kurām ir vispār 8 neaizvietojamas. Un tātad katru dienu vajadzīgi 70 mikro makroelementi, 12 vitamīni, 7 grupu fermenti un 3 neaizstājumās staugskābes. Un, protams, ūdens ir vienkārši priekšā aizmugurē visur.
bez tām mēs nekur nespējam dzīvot, jo mēs sastāvam faktiski no ūdens, mūsu vismaz 70% apmēram mūsos ir ūdens, mūsu šūnās bērniem pat ir vēl vairāk šūnās ūdens, un faktiski cilvēks nevis novico, bet viņš izkalst, jo tas ūdens kļūt aizvien mazāk un mazāk tajās šūnās, un viņš ir netiek apgādāts līdz ar to ar tām barības vielām, un viņi straujāk noveco, līdz ar to faktiski. Neaizmirstam padzēties ūdeni, tīpaši šodien, ja sula plus 30 grādus, ja, papildus. Nevis vienkārši tātad, tā standarta formula ir 30 ml uz 1 kg ķermeņa svaru, bet šādā karstā laikā mēs padzeramies vismaz 40 ml uz ķermeņa svaru, lai mūsu tā šūnas tomēr tiek apgādāts ar to ūdeni, jo mēs pietiekam daudz izsvīdīsim. Tātad ūdenim jābūt ir vairākiem parametriem. Viņam jābūt ļoti tīram, bez dažādiem tur mikroorganismiem, bez dažādiem hlora savienojumiem. Par cikot pilnīgi tīram, viņam jābūt viegli mineralizētam, kas ir ļoti svarīgi ar dabīgo organiku. Ja? Izskrīt no prāta tas vārds. Ar dabīgajām minerālu vielām, nevis mākslīgajām. Jo mākslīgās tās nosēžas mums uz asinsvadiem, uz kauliņiem un atkal veidos citas problēmas. Tātad viņam jābūt struktūrizētam ar pareizu struktūru, tā ka to ūdens lāsīti sasaldē, ka veidojas skaistas sniegpāris, viņas ir sežazaru. Tātad viņam jābūt zemu virsmas spraiguma, tad ap 43 diniem uz kvadrātcentimetru, jo savādāk viņam grūti tikt čūnā iekšā, ja viņš ir augstāks. Piemēram, krāna ūdenim ir apmēram 75 tie dini uz kvadrātcentimetru. Viņam ir, tam organismam viņš ir jāpārvērš, lai viņš vispār tiktu šūnā. Plus vēl ir tā, ka ir tāds maz knifiņš, ja tas ūdens nav tik kvalitīvs, jo viņš ir siltāks, jo viņam tie dini krītas, ja? viņš paliek vieglāk pieejams te šūnē. Tāpēc pareizi saka, dzējiet siltu ūdeni, jo viņš ir augstāks ūdens, jo viņam tas virsmas spraigums ir lielāks. Piemēram, dzīvsudramam tas virsmas spraigums ir vispār gandrīz 400. Viņš ir tā, ka nokrīt tā pilīta, viņa paliek tā kā bumbiņa, ja? Savukārt spirta, bet tikai 22, tāpēc viņu tāsties zālīšu uzlējumos, lai ātrāk tiek šūnā iekšā. Tas pa virsmas projektu plus vēl ļoti svarīgs faktors ūdenim, tas ir pH. Ja? Viņam jābūt sārmainam. Viņam jābūt viegli sārmainam, lai varētu izvadīt nepārtraukti skābes no organismu. Mēs vēlāk parunāsim par pH, kāpēc ir tik liela nozīme tam. Mūsu organismā, un šo visu nodrošina koralmaiņa ūdens, kas mums ir pieņems. Šādu te, viņa tad maisiņa iekšā, tāda maisiņa, viņš liek ūdenī uz otru litru, un faktiski viņš pēc 5-10 minūtēm ir dzērams, un viņš nodrošina visus ūdens parametrus nepieciešamos, jo bez ūdens mēs nevarēsim saklabāt veselas locītēs. Tātad locītavas, tāpat kā jebkas mūsu organismā spēj ilgākā vai garākā laikā atjaunoties. Pilnībā locītavam viss izmainās 4-5 gadu laikā. Nu, viss tur skrimslis, viss tur kaugal, viss cīpslis, viss nomainās. Tas viss atkarīgs, kā mēs stiemies, kā mēs barojam un kā mēs ar viņām strādājam. Tad te var apstīties, kā cik ilgā laikā pārējie orgāni apmēram atjaunojas. Nu, ķersimies klāt locītavas anatomiju. Tātad mums vispār ir 186 locītavas, it kā daudz un it kā maz. Tātad locītavai, viņa visi iekļaut tādā kā kapsulā. Tas ir skrimslis. Jā, un tas ir biežāk mēdz nodilgt gan ar vecumu, gan arī viņu mēdz izaist dažādas sēnītes un dažādas citas problēmas, ja viņi var rasties. Un šeit ir tāds svarīgs sinoviālais šķidrums iekšā, kas neļauj berzēties, nekas rada slīdi un neļauj nobirsties tiem kalvu galiem, kas ir ļoti svarīgs locītavām. Tātad locītavas, viņas ir daudz un dažādas, bet tas princips visām ir viens, mēram, tur visās ir skrīnslis iekšā, visās ir sinoviālais šķidrums, lai viņas būtu slidīgas, lai viņās viss notiktos, būtu ieļotas tā sācuma. Tā... Un kas ir ļoti būtiski, locītavās kauliem, kas sajiet locītavās, viņiem nav nervu gaļu. Viņiem nav. Ja jums sāp locītava, tas nozīmē, ka jums nesāp pati locītava, bet gan sāp kaut kas, kas ir aiz locītavas. Un visbiežāk katrā locītavā ir limfmezgls. Ja jums sāp locītava, visdrīzāk tas ir limfmezgls, kas ir kaut ko saķēris, kādu
vīrusu sēnu vai baktēriju, un viņš vienkārši uzpampis, un viņš spiež šo locītevu. Protams, ja vien tur nav kāda trauma, ja? Tātad locītevu sāpes var izraisīt kādas traumas vai kāda lūzuma, tad infekcijas, ja? Limfmedlis ir uzpampis, vai arī autoimunas saslimstības, vai vienkārši nodilums no vecuma, kas arī tas krimslis nodils, un vienkārši no vecuma, kad, un arī kāpēc nodils tas krimslis. Protams, tur trūkst uzturvielu, trūkst ūdens, un kaut kāds niansēts vēl lietas noteikti nav attīrīts organismas, jau tas par sevi, vai par tā autoimunajām slimībām. Tas ir tad, kad organismas tā kā pats sāk sevi sagraust, bet viņš jau sevi negrauž, visdrīzāk viņš grauž kaut ko, kas ir inficēts, kas ir saķēris kādu vīrusu, visbiežāk tie ir kaut kādi hemtolītiskie streptokoki, dažādas citas baktērijas, kas tur dzīvo tie skrimslī, jo pašu jau, nu, vai tu organismus pats ēdīs, viņš ēdīs tikai tad, ja tur iekšā ir kaut kas, kas, ir, kas nav vēlams jau organismam. Viss fantastiskākais veids, kā diagnosticēt, kāds jums ir starp locītavu šķidrums, ir pēc nagiem. Jo nagi faktiski sabiezējis starp locītavu šķidrums. Viņiem jābūt elastīgiem, bet ne ļoti mīkstiem, bet ne arī pārāk stingriem. Viņiem jābūt tādiem skaistu rozīgiem un tādiem bez plankumiem, bez kaut kādām sablīvējumiem vai kaut kādām grumbiņām. Cikot skaisti rozā, ja tādi ir, bet tas nozīmē, ka arī šķidrums ir locītavās ļoti labs un veselīgs. Tas ir tāds, vienkārši tas tāds, tagad jau grūti sievietēm vispār kaut ko pateikt vīriešiem vieglāk. Kājām arī darbojās? Jā, kājām tas pats. Ja kāju nagāk sēnīte, tas nozīmē, ka arī tā sēnīte dzīvo tajā šķidrumā starp locītavām sinumēlējā. Tas ir pilnīgi noteikti. Jo viss mūsu organismā ir saistīts, visi šķidrumi. Tā ir mēs pati tieši par kā tas viss notiek. Tātad, kā jau es teicu, kad visbiežāk tas ir līpmezlis, kas uzpamst, faktiski noķēris kādu infekciju, vai tā var būt gan tuberkulozi, gan salmonella, gan lēma slimība, gan dizentērija, gan arī, kā es pieminēju, tas hemtolītiskais streptokoks, tie, kas agrāk ir, piemēram, slimošana angīnā. Lūdzu pēc slimošanas paturpiniet sevi pārstēt, ja uzlabot līdz galam, lai kaut kādā veidā vienā brīdī vienkārši nepamostos atkal šis streptokoks un kaut kur neizlīstu ārā. Ko tie locītavā? Ja vienmēr vajag pēc slimošanām tomēr kādu mēnesi, divus, trīs vēl sevi pastiprināt, patīrīt, nostiprināt savu imunitāti un vienkārši padzīt visu ārā slikto. Arī tur var dzīvot C-hepatīts. Cikot, tur var būt kaut kāds seksuāli transmisīvās slimības, kā piemēram chlamīdijas dzīvot. Viņām patīk arī vēl dzīvot. Var cikot, un protams, visbiežāk tur dzīvo baktērijas un sēnītes. Kāpēc tur sēnītes dzīvo? Jo tas šķidrumiņš, kas tur ir, viņš ir salds. Un skrimslis pats arī satura līdz 15% glikozes, kas ir salds. Viņā viņš garšo. Viņš viņus vienkārši ņem, viņus sagrauž. Un izgrauz skrimslis, ja, bojāt skrimslis, un beigās tie kauli iet pat otru berzēs un rada sāpu, protams. Un tas ir par kā veidos, lai tas iekājas jums. Te ir vienkārši tā progresija, kā var beigās tas osteoartrīts izveidoties, ja, un kādi ir tie iemesli un riski. Izrādās, ka Eiropiešiem ir lielāks iespējas saslimt ar artrītu nekā, piemēram, afrikāņiem vai indiešiem. Es nezinu, kā dēļ, kas mums ir gēnos tāds, ka mēs esam vairāk pakļauti šādām tie saslimstībām. Mitrs klimats. Varētu arī. Sēnes ļoti mums dzīvo. Karstās valstīs. Nav ļoti. Un ir tīpaši artrīti ļoti izplatīti Britu zemēs, kur vispār ir tas mitrums, pelējums un tas viss, nu, tur ir ļoti vispār. Faktiski mēs vēl runāsim, bet arī apkārtējā vide ļoti ietekmē mūsu veselību, mūsu locītavas. Ja mēs esam visu laiku pakļauti, piemēram, pelējumu sēnītē ar kaut kādām tādām vērtām. Protams, mums ir visu laiku grūtāk pretoties tam visam, agrāk vai vēlāk, tad tā sēnīte varētu iemājot kādā no mūsu locītavām. Tātad, arī ar vecumu, protams, kā es teicu, ka cilvēks paliek vecāks, viņam grūtāk pretoties dažādām šīm
sēnītēm un vīrusiem, un viņam tur viss nodilst, un viņš varbūt vairs tik ļoti nespēja uzņemt tās varības vielas ar to savu zarnu traktu, kurš visu mūžu nokalpos, un varbūt nav nemaz tik labi iztīrīts, un līdz ar to viņam tās uzturvielas tik labi neuzsūc. Ļoti nepatīk locītēmām liekais svars. Vienkārši, ja nemājieties, jums visu laiku spiež papildus svaru, ir tīpeši, kas ir ekstremitāšu un iegurņa locītēmas, viņam vienkārši bija kaut kāds pētījums, cik kilogramu, par katru kilogramu cilvēkam ir pienākt, cik papildus liela slodze, man liekas, ka locītībām uzreiz par katru kilogramu bija 400 kilogramu slodze lielāka. Tas spiediens, no fizikālās būs tieši tam locītībām. Tie namājieties, tā kā liekais svars ir ļoti, ļoti bojā. Tad traumas un muskuļi, muskuļu vājums, un tas ir vairāk tā kā sportistiem. Maskustīgs dzīvesveids, tas var saistīts ar to aptaukošanos, ja jums ir maskustīgs dzīvesveids, visdrīzāk jums arī kaut kas liekas virsū, ja jūs nespējat izkustēties. Plus vēl, protams, sievietēm kaut kā raksturīgi, ka biežāk ir tieši locīto problēmas. Es domāju, ka tas saistīts ar hormonālo sistēmu, visdrīzāk. Jo ir tīpaši sievietēm pēc menopauzes, ir kā vecums, un plus es domāju, ka tur hormonālā sistēma arī. No hormonālā trūtēm. Jā. Tātad ir dažādas profesionālās, arī vienkārši cilvēkiem, kas tur kaut kāds monotonās darbības veids, ka viņiem tur tie karpālie kanāli tur iekaist un visu. Un tas laikam arotslimības, ja? Ne tā varētu tur raskies, tātad dažādas problēmas ar locītavām, kā jūs teicu, arī uzturvielu ziņā, ka kalcija un D vitamīns netiek uzņemti tīpaši mūsu platuma grādos ar to D vitamīnu ir tā kā ir, bet viņš ir ļoti, ļoti vajadzīgs mums. Plus vēl var iedzimt. Es zinu, ka ir kaut kāda atrīta veida, kas pārdzimst, tomēr, kad ir. Es saku, man mamma bija, manai vecmam arī bija. Un sēnes taču viņi tur nav. Nu, droši vien, ka vienkārši viņi pārmet to sēnes, jo bērnam ir tik ļoti vienkārši paņemt no vecākiem tas, kas viņiem tur ir. Tātad ar to rebotu vidu artrīdu pirkstos ir tā, ka tie cilvēki saka, kuriem izgriež tie pirksti, ka viņi pierod pie tām sāpēm, ka viņi vairāk vienkārši nejūt tos uzpampumus un tos sāpes, ka tas ir sākumā, ka viņi tikko izgriež, ir ļoti liels sāpes. Es nespēju iedomāties, es nezinu, kādas ir, bet jā, Lidu. Mums ir labs piemērs patiesībā, kad tieši Vitai, tā arī bija, un mēs izstāst. Jā, mums arī tieši šāda artrīta veids bija, kas arī ir mūsu kluba biedrē Vita Kovaļenko. Viņa arī patiesībā ir savā Facebookā. savā Facebookā viņa ar to ir dalījusies ar to informāciju. Patiesībā viņai bija ļoti smaga, viņai bija ļoti grūti. Viņa arī rādīja, kā viņai visas rociņas bija izgriezušās, visi pirkstiņi, bet viņa ļoti mīlēja adīt. Viņa nevarēja pādīt, tad patiesībā pēc pusa gada tīrīšanās, atjaunošanās, tīrīšanās, viņa ļoti intensīvi pie sevi strādāja, un viņa teica, man ir sasniegums vienkārši adu, un es vairs nedomāju par to, ka man sāp rokas, un viņai nesāp šie kalviņi, un viņai smukiņi griežās atpakaļ. Jā, viņai griežās atpakaļ, bet viņa tiešām strādāja, es nezinu, es ar viņu komunicēju, saprotu, ka tās sāpes ir vienkārši nenormālas. Un ja cilvēkam spēj atgriezt normālu funkcionēšanu, man liekas, ka tā ir vienkārši dieva dāvana, vai ne? Paldies. Paldies. No trīts jau pats par sevi nozīmē, tur kaut mums dīvīts, galvenai. Visiem mītiem. Tātad ļoti svarīgi tātad ir par PH. Jo visbiežāk visi šos artrītus, tātad mēs tikko runājam, ja, ka tur kaut kas dzīvo. Ja tur kaut kas dzīvo, tie dzīvotāji, iemītnieki, viņi dzīvo tikai skābā PH vidē, nevis sārmainā. Un tāpēc ir ļoti svarīgi mums uzturēt iekšējo vidi sārmainu. Ja? Tātad cilvēka asins vidēja apmēram ir no 3,5 līdz 7,43 līdz 7,45 apmēram. Tas PH, ja asins ir 7,2 iekšējās vai 8 PH, cilvēks iekrīt komā pie 7,1, vienkārši mirst. Es gan neesmu dzirdējis, ka kādam PH asins būtu 8 mūsdienās pie mūsdienu pārtikas, ka viņš varbūt tik ļoti sasārmināties. Ka viņam, es tiešām neesmu tādu starpgadījumus dzirdējis, varbūt kādam ir pieredze šajā sakarā. Es tikai zinu, ka visiem ir skāps organismus, jo vienkārši mūsu pārtika ir ļoti, ļoti tāda, kas visu skābina. Ja viņa ir tik nedzīva un tik pārstrādāta.
Un līdz ar to, ja parasti ir otra problēma, nevis, ka pārsārminās, bet pārskāpinās. Tad mūsu organismā viens no retajiem šķidrumiem, kas ir skāpstā ar kuņģisogu, viņa ir apmēram no 1 līdz 3 pH, jo viņai vienkārši vajag to skābi, lai varētu sagremot visu uzņemto pārtikumu. Un faktiski pārējais viss mums ir daudz maz sārmains. Iekšā visu tieši šķidrumi. Siekalām, piemēram, būtu jābūt normāli 7,4 sārmainam. Es tieši esmu no pārbaudījumu, likās, ka jāpārbaudu. Ja es runāju par pēc... Cik bija? Man bija apmēram starp 7,5, bet es biju pēc brokstiem. Ja man nav vairs tik adekvāti. Vajag mērīt uz siekalu pH, ka tikko pamots, kad nekas nav lietot. Tā, tas ir... Tāpēc pH mums ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgs. Un par pH runājot, piemēram, tāpat ir kola, ja? Viņai vispār pH ir kaut kāds 1, 2, 3, nu ļoti, ļoti zems. Etiķim tiešām ir divi, jo? Nu, etiķis ir vispār skāps, tiklīdz jūs ied marinētu gurķi vai marinētu sēnīti, kurā ir šīs etiķis klāt, vai to pašu majonēzi, kur taisa ar etiķi, ja? Viņš uzreiz jūsu pH diezgan samazina. Tādēļ mums ir pasaulē spēcīgākais antioksidants H500, ar ko mēs varam lieliski sārmināties un izdienāt dzert tādu sārmainu ūdeni. Vienkārši, lai uzturētu to pH, jo faktiski arī mūsu šūnas nepārtraukti darbojas un viņām ir veidojas gala produkti, kas arī mūsu skābina. Ne jau tikai mūsu pārtika skābina, bet arī mūsu iekšējo procesu atkrituma produkti. Arī tie patiesībā veido mums skābas. Kāds tam sakars par locītu? Tieši teicu, ka tāda cārmainā vidē locītavās nedzīvot, līdz ar to nemīl dzīvot ne sēnītes, ne baktērijas. Ir viens, bet atkārt, ja, teiksim, cilvēks atkāps, tad tās rezervas sārmus ņem ļoti daudz no locītavām. Zobi bojā, no locītas kauli aiziet bojā. Viņi tā kā organismas uzskata, ka tā locītava nav tik svarīga. Nu jā, tikko viena ļoti labi pateica, ka faktiski mums trūkst sārmu, tad minerāla viela, tad organismas vienkārši ņem šīs minerāla vielas mums no kauliem, zobiem, atiem, nagiem, ragiem. Un tad visas šīs sārmainākās minerāla vielas mums ir tātad magnīs, kalcijs, mangāns, jā, nu tādas lietas. Tas visas faktiski tiek paņemts no mums, no mūsu rezervē. Tā, tad podagra. Man te izlabojas, teicu podagra, man teicu pareizi, esot jāsaka podagra. Faktiski podagra tā ir tāda, agrāk viņa sauca par kungslinību, jo viņi bija tikai bagātniekiem, tas būs seno latviešu laikā, ja, jo viņi rodas no tā, no bagātīga ēdiena, no gaļām, no kūpināt, no tādām, tā trekna laba ēdiena, ja, kad vienkārši mēs nesišķiļam līdz galam. Nesišķiļās kaut kas līdz galam un veidojas urīna sāļi, kas nosēžas locītavās, kas visbiežāk ir zemo ekstremitāšu locītavās. Vai arī uz pirkstu. Uz pirkstiem, es zinu, ka man piemēram omē, te viņi saka, viņi sāpo, ka tie kristāli visbiežot un vienkārši izkrīno tās sāpes, ja. Tātad tie ir tie urīna sāļi un faktiski, ko mēs varam darīt podagras gadījumā, tas ir ļoti svarīgi lietot, ir fermentus, kas sašķir pārtiku, lai neveidos jauna atkrituma produkti, lai viņi vienkārši izvedās normāli un plus lucernu, jā, mēs varam lietot. Tātad, kas atkal palīdz šos sāļus sašķelt un izvadīt un atbalstīt mierītes. Tā. Un tagad mēs par locītavām un hialuronskābi. Hialuronskābi. Minutiņu pastāstīt, ka nebūtu. Jā, nu pirms ķerties pie hialuronskābas, tas ieteikts attīrīties, bet par to mēs tā kā runāsim. Varbūt mēs parunāsim, kā dabūt šito ārā, un tad es pastāstīšu, ko ievadīt iekšā. Jā? Jā. Kurš mums ir patīrošana? Jā, bet es visu esi. Jā. Par skudru koku. Man ir jūtarmās, jā. Vispār bosvēlīt. Nē. Bosvēlīt. Par visu zārbu direktu sīrīšanu. Par visu vienkārši skonkrīt zārbu. Es mēģināšu sākt, un tad es pasaukšu. Varbūt. A, kurš par bosvēlīt tādi? Tu kaut ko zini par bosvēlību? Mums te daudz lektori, vienkārši mēs visu zinām, tikai mums visi jau mediģi bez zini.
Nu, būtībā tā, ja mēs gribam vispār uzlabot kaut ko ar šīm te locītavām, varam pārslēgt atpakaļ vienu uz šitiem visiem. Tad mums ir jāsaprot tas, ka šitas mēsls ir jātīra ārā. Ja? Nav jēga, ja šeit mums dzīvo, piemēram, tur sēnes, baktērijas, kaut kādas tur klamīdijas, ja te mums ir sakrājušies urīns, kābis, kristāli, ja viss tur jau ir sapu, viss jau viss tur griežās mums ārā. Ja? Tātad, ja mums tur ir sāpes, tad mums ir infekcija. Viņa var būt gan bakteriālā, gan vīrusu infekcija, gan klamīdiozā, ja? un respektīvi mums visa tā miskasta savējā jāsāk, diemžēl, tīrīt ārā, ja? Tātad bez tīrīšanas nekas mums organismā neizmainīsies, ja? Absolūti nekas. Pirmais jau Zanīta mums stāstīja par šo te unikālo ūdeni, ja? Kas tiek šūnā iekšā bioloģiski pieejamais, kas sāks vispār šo te mēslu kasti iztīrīt, ja? Diemžēl, ja? Bet būtībā pasaulē ir dabas vielas, kuras būtībā mums to visu palīdz arī izdarīt. Ja? Viens pamata produkts, kas ir locīta vatasaļošanai, Zana jau teica, tas ir asimilators bērniem papaja vai vēl ir digestable. Ja? Tāds produkts tie ir fermenti. Kas viņi ir? Viņi ir organisma sanitāri. Viņi respektīvi viss tas, kas jau ir nogulsmējies, viņš palīdz viņu sadalīt, ja? Tos mēsliņus sadalīt, palīdz un izvedīt ārā, ja? Un arī viņš palīdz neveidoties jauniem šiem te atkritumiem, ja? Jo būtībā jau viss tas, kas mums nogulsnējās locītavā, viņš mums sanāk, ir kaut kas, ko mūsu organisms, jā, aizkuņģis, akna caur žulti, ja? Zarmutraks, kas nav sadalījies. Tās ir nesadalītās atkritumu vielas, ja? Un locītavas organismas izmanto kā tādas tiešām miskastas, ja? Jo, nu, kur tad asinsvados nevar likt, tad cilvēks nomirs, ja? Tur vēl kaut kur, nu, kapilāri jau tā mums ir jau aizdambējušies, ja? Bieži vien zarnotraks mums ir netīrs, pa to nekas tur neizvedās ārā, un cilvēks, nevis cilvēks, bet tas organisms ir ļoti gudra tāda būtne, viņš vienkārši noliek tādās dzīvībai mazāk svarīgās vielās to visu miskastīti, kas arī ir locītavas, ja? Tāpēc nevajag uz organismu apvainoties, tā jūsu locītava varbūt kalpo jums kā dzīvības glābēja, ja? Jo tur viss tas tiek arī nolikts. Gadu gadiem, bieži vien, ja. Bet, nu, mūsdienās īstenībā arī šie te visi reumatoīdi artrīti ļoti jauniem cilvēkiem. Man pašai bija pieredze ar puisi, kuram bija reāli invaliditāte. Viņa pateica, viņam progresēja šis te locītavu vājums sāpes, viņš reāli pateica, viņam, viņš būs invalīds un būs invalīdi ratiņos. Mēs divus mēnešus tikai patīrījām ar maigu programmu, viņam viss pārgāja, viņam noņēma invaliditāte, ir pilnīgi vesels puisis, ja. Tāpēc vajag vienmēr saprast, kas tur notiek un kā to izcināt. Nu, lūk, tālāk mēs, protams, ķeramies pret bakteriālajiem, pret vīrusu un pret sēņu programmām, ja? To mēs varbūt baigi sīki neskatīsimies, ja tomēr vajag pateikt. Vajag pateikt, ja? Tātad, viens no tiem mums ir vai trīs gabali, tad es palūkšu varbūt Ivetiņu pastāstīt. Viņa mums ir ārsts, nutricologs, kas mums te ir, pasvēlīja ir, ja? Kaķenaks. Bosvēlija. Ja? Šitāda te mums ir reāli kolekcija. Es te tev palīdīšu. Mūsu kolekcija, ja, tātad paši viena no spēcīgākajiem dabiskajiem antibakteriāliem līdzekļiem, tātad koloidālais sudrabs, kas darbojas uz 650 baktēriju štamiem, nerada pieradumu. Tātad un ir absolūti droši lietojams dažādos vecumos, ja, un pilnībā izvairās no visiem tiem blakus efektiem, ko dod antibiotikas, jo man arī šobrīd pastāstīt arī par vienu savu klienti, kura bija lietojusi antibiotikas pie bronhītu gadījumā, un viņa reāli dabūja barības vēdu apdegumu, ja, no šīm te fibrogastroskopijā konstatēja sāpes pēc antibiotiku lietošanas. Tātad. Un tātad koloidālais sudrabs, ja viņš nerada pieradumu, nerada blaknes uz 650 mikrobu štamiem. Ja, tas tika izmantots ļoti daudz medicīnā pirms sākuma, kad, protams, antibiotikas tika atvirzīja malā šādu veidu produktus. Produkts ir absolūti drošs. Tas ir koloidālais sudrabs, tātad šīs te daļiņas ļoti labi asimilēsies.
un tiks organismā izmantots. Ja? Tātad varam lietot šo te koloidālo sudrabu, ja? Kā vienu no spēcīgākajiem. Otrais būs skudrakoks, tātad skudrakoks ir skudrakoku miza. Tas ir koks, uz kura arī neaug vīrusu baktērijas, un šis te ir ļoti spēcīgs tieši pret vīrusu līdzeklis. Ja, skudrakoku miza, ja, un arī senitē. Ja, tātad abi šie te līdzekļi, viņi būs gan pret vīrusu, gan baktērijām, gan arī senitē. Ja, kas ir, manuprāt, mūsdienās ļoti aktuāli, jo pretsēņu preparāti ir ārkārtīgi toksiski, ja, ko rada farmācijas kompānijas, kas atstāja ļoti nepatīkamu iedarbību uz aknā. Principā akna tiek sabēgta, nieres tiek sabēgtas. Ja. Nu, kā ir tām sēnēm? Tā ir, tā ir, ja? Tātad skudrakoku miza. Tikai, protams, ja ir šīs te locītavu sāpes, tad ieteiktu arī prasīt katram savam konsultantam, jo šeit būs arī devs daudz lielāks, teiksim, nekā pie, teiksim, pie kaut kādiem parastiem gadījumiem iesnām, ja? Neko un ilgstošākā lietošana. Nākamais produkts, kurš būs, tas ir kaķenaks. Kaķenaks ir ļoti spēcīgs imunomodulators, imunoprotektors, ja, un kaķenaks tieši palīdzēs, tāpēc tieši ļoti daudz, ja būs šīs te autoimūnās saslimšanas, ja, tad, kad ir, teiksim, organismā sāk veidoties antivīles, ja, pret pašu organismu audiem, ja, jo bieži vien artrīti, ja, būs kā autoimūna saslimšana, un arī še, kaķenaks ļoti labi palīdzēs tad, ja ir visa šīs te streptokoku angīnas, ja, kur ir ļoti bieži, kur mēs sakam, kad bieži vien te locīto problēmas parādās pret šīm te angīnām, ja, pret šīm te ilgstošajām, ja, kaķenaks arī vienmēr palīdzēs, ja. Un par busvēlī arī kā par spēcīgu pretiekaisumu produktu, es domāju, ka Baiba vēl nāk pastāstīt par busvēlī, ja, kā ļoti spēcīgi pretiekaisumu līdzekli, kas ir arī tieši locītām. Tieši locītām. Tieši locītām. Sveiki. Pastāstīšu, man bija viena sieviete, viņai gadi jau ir gan pāri 60. Kad mēs izgājām koral detoksu, veselu zēnu traktu, tad viņa arī teica, ka viņai ir šis artrīts. Ajajaj. Aizmirstu nosaukumu. Tā kā mēs runājam. Reumatoīdo artrītu. Viņa tikai tad vēl pasaka. Viņa saka, bet zina, vai viņa jau tur tās lūcītās viss jau tur tā kā jau... Vai varētu būt, kad sakārtojās ar šo, un tad es tieši tagad pirms nedēļas uzzinot par lūcītām un skatoties visus tos produktiņus, par ko mēs šodien stāstīsim. Viņa ieteica, ka lai viņa palieto. Viņa jau pēc nedēļas var teikt, viņa teica, ka viņai tad jau bija uzlabojumi, ka tagad nav pilnīgi nekas. Tā kā. Nav sāpes. Nav sāpes. Jā, viņš noņem sāpes. Tad vēl var padalīties, ko es savā pusaudzim tagad šonadēļ jau kā izmēģinājumu variantu izdarīju. Paņēmu karalu klāt vēl tēiskoka, eļa 100%, kur ir, un piebēru divas kapsulas šo te bosvēlīgu. Izšķīdināju kā putriņu un liku tur, kur viņiem ir savilgta muskuļu, kas viņiem ir intensīvs sports, tur no rīta līdz vakara viņš spēlē basketbolu, un tad viņš kaut ko ir muskuls kāds sastiepjās, vai kas uz tās vietiņas mēs to uzvežam. Es viņam lieku gulēt, nu tad ir kaut kādu stundu, jo viņš ir izturēt, nu stundu būtu ideāli. Noņem, tad vispār viņš teica, ka tā vieta ir tāda svaiga, var, nu tāda mīksta, nav tā kā, ka tas muskuls ir sasprints pēc sporta, nu ka viņš cieta sapīt. Tā kā tās... Vajag inovātāšu tam jādalās. Un kas tur ir tajā basēlē? Basēlē ir tātad produktu pamatā ir bosvēlīs ekstrakts, bosvēlīs koka ekstrakts. Vēl viņu Eiropā sauc par Indijas vīraku. Tāds interesants nosaukums. Tātad... Jā, mēs pieminām tātad, pret ko tad viņš ir mazina nepatīkami spēkšņas, asas, sāpes, stīvumu locītavā, stiprina skrīmšļu struktūru, palīdz uzlabot asinsriti muskuļaudos un tiek mazināt iekaisuma procesi. Jā, bosvēlīs dzimteni ir Indija, Arābu valstis. Jā, tās ir, ko es varu sātro atcerēties. Jā, un Indijā viņi jau gadsimtiem ilgi lietojot jau dēvē kā iekaisuma cīnītājs, tas, kas ir ātrāk un visagresīvāk pret to darboties. Indijā viņu izmanto ļoti arī etriskajās eļās,
dziedējot visus šos procesus, starp citas, no tā arī ilusīja. Es ilusīju vienā saitā par to, kā var, kā šie, kā, nu viņiem ir kā etriskās ēdes, un pie mums no etriskās es paņēmu mūsu pašu teiktu, ko pēļiņas ir centīgo pielikt klāt šo, iebēru kapsulu un darīt tieši to pašu, un rezultāts, tad es ībā arī biju tieši tādu pašu, kā viņi reklamē. Ā, vēl ko es vēlējos pateikt, par, kad sievietei lietojot šo te, nu, nedēļu, kad es ilusi, ka arī šim produktam darbības mehānisms ir līdzīgs kā nesteroīdiem pretiekājs un līdzekļiem, tātad veiklām nopērkam ibumetīnu, irfeni, visu nurofēni, bet, nu, ņemam vērā, kas notiek, ja mēs dzeram nurofēni, ibumetīnu un tā tālāk, nu, te sākam ar kuņu sabēgšanu, zērnu traku, nirunājot praknām un mierēm. Čet mēs visu to pašu varam kaisti panākt ar dabas vielām. Tas tā par to. Paldies. Nu, tagad, ka mēs esam patīrījuši ārā, ja, ir jāskatās būtībā, kāds ir tas nodilumas lieksnes un kas ir izraisījis tās sāpes pa lielam. Nu, jāaptaujā tas cilvēks, bet būtībā, ja tās locītavas ļoti, ļoti sāp, tad paralēli arī attīrīšanai mēs varam arī celt jaunas locītavas. Ja, jo mums ir unikāls produkts, viņš saucās Bilerons. Tāds viņš izskatās, kaste, tur ir iekšā divas pudeles. Ah, bildē, jā, divas šīs te pudeles. Katrā ir 500 ml. Un šī ir chondroitīna un hialurons kābes maisījums. Ja? Un kāpēc viņš ir tik unikāls, ja? Citi saka, ka viņu būtībā nav iespējams hialurons kābi dabūt locītavā, tāpēc arī visas injekcijas sievietēm skaistumā un arī injekcijas locītavās hialurons kābes injekcijas viņas veic lokāli, ja? Jo līdz šim būtībā zinātniekiem nebija izdevies atrast tādu preparātu, kurš kundis kābes ietekmē nesadalītos. Nu, viņš kuņas kābes ietekmē parastā gadījumā, ja mēs parastus produktus lietojam, viņš sadalās un pēc tam vairs nesaliekās kopā. Mēs viņu nevaram uzasimilēt, ja? Cilvēkam ir ļoti, ļoti grūti šo tam molekulu dabūt ādā un locītavā, ja? Nu, lūk, tad šis ir īstenībā revolucionārs, ortomolekulārs produkts, ko tas nozīmē, ja? Tas nozīmē, ka viņš trešās nedēļas beigās cilvēkam sākās pašam savas hialurons kābes izstrādes procesus organismā. Un tas ir ļoti interesanti. Man šodien nav tās tabulas, bet kam interesē, tiem var vērsties pie mums. Ir skaisti parādīts, kādā veidā viņš uzsūcās. Viņš pirmajās nedēļās spiež ārā veco netīrumus, jā, tātad, un aizpilda ar labo hialurons kābi. Un būtībā pēc 48 stundām viņš pēc iedzeršanas viņam jau ir šīta molekula masa tā izveidota, ja, ka viņa jau ir locītavā. Tas ir Vācijas zinātnieku 20 gadu darbs. Ja, tā tad Gramme GmbH, ja, tā tad firma, ir šo te ražojusi produktu. Ja, viņam šo te zinātnisko pētījumu pamatā bija sacīšu zirgu audzētāju pasūtījums, jo sacīkšu zirgi ir dārgi, locītavas viņiem ir svarīgas, ja, ļoti. Un būtībā tie zinātniskie pētījumi sākās uz zirgiem, pēc tam uz sportistiem, un būtībā viņš iedarbojās tāpat gan uz dzīvniekiem, jā, tāpat mums ir suņo audzētāji, mīlētāji, kas saviem suņiem šo te produktu dod ar ļoti izcilām sekmēm, jā. Tāpat arī viņš darbojas unikāli un 100% uz cilvēkiem. Jo mums ir bijuši klienti, kam nav, kam ir ļoti spēcīgas sāpes, kam jau ir ļoti būtībā smags stāvoklis, ka nevar paiet, sēž uz ļoti, ļoti spēcīgām precāpju zālēm, ja? Tad mēs gan iesakam tomēr kopā paņemt bilurons plus skudrukoka mīza fermenti un ūdens vismaz, ja? Ja var, tad varbūt vēl boselī, bet, nu, principā arī šis komplekts ļoti labi strādā, ja tātad hialurons kābe, tātad bilurons, asimilators, ūdens, skudrukoks, ja?
kaut vai tādā vat formātā, būtībā pēc pāris dienām cilvēki pieceļās no gultas, nokārt no precāžu zālēm, un tik tiešām šīs te locītavas cilvēkiem atjaunojās, jo šie te zinātniskie pētījumi ir pierādījuši, ka visa šī kursa laikā izdzerot, ja, mēs saņemam tik daudz hialuronskābes, kā apmēram 900 injekcijas, un vienā tajā mērtrauciņā, ko mēs katru dienu dzeram, ja, tāds salds garšīgs šķidrums, 30 ml, 30 ml ir šie te 30 ml hialuronskābes ir pielīdzināmas 25-30 injekcijām viena dienas deva. Ja? Tātad ļoti, ļoti efektīvs produkts, kurš tik tiešām atjaunos jums locītās. Pēc 25 gadiem profilaksē, ja, mēs varam izdzert to kursu veidā varbūt vienreiz gadā, ja? Pēc 35 divreiz gadā profilaksē, ja nekas nesāp, ja? Nu vienkārši lai mums vienmēr viss tur elastīgs. Ja? Īstenībā atjaunojas beigu beigās arī āda. Viss. Nevis viss, viņš iedarbojas tātad šis produkts uz visu saistaudu sistēmu kopumā, jo uz visām šiem cik tur bija tie simti tās locītavas? 186 locītavas uz visu saistaudu sistēmu kopumā. Mums vēl jāatcerās, ka saistaudu sistēma mums ir arī asinsvadi. Jā, visas šis te, mēs tātad arī novēršam išēmijas risku un, teiktam, insultu riskus mums no asins un sieniņas uzlabojās. Protams, skaistumus uz sejas var redzēt uzreiz, jā, kad tu izdzer to biluronu, ka tā āda viņa ir pavisam citas arī kvalitātes tāda mirdzoša. Es nezinu, ko es jau pa viņu nepateicu. Man bija pieredze ar asinsvadiem pašai pēc trešās grūtniecības, un bija ļoti izteikta asinsvada tīklojums. Jā, nu atnāc, tu pasāsties tad vēl pa mammas pieredzi. Jā, man arī pašai es pēc kolavadas biluronu tieši lietoju, bet man pēc trešās grūtniecības bija ļoti izteikta asinsvada tīklojums kājām, un es pat grūtniecības laikā jūtu, kā man plīst asinsvada, jo man ir arī nu, izbija starp citu kuperozu, ļoti izteikta kuperoza sejas āda. Nu, tie, kas zina parasti, kam plīsti asinsvadi, kuperozē cilvēki, un tad viņi attiecīgi viens jau mēs tikai seju redzam, kad viņi ir kuperoza, bet patiesībā tie ir arī visi iekšējie asinsvadi, tas ir visas iekšējās struktūras, un ļoti izteikti tiešām arī to var redzēt tā kā nu, uz kājām. Es tur gaidīju, es izdzeršu biluronu vispār, mīnus 20, nu labi dabūju tikai mīnus 5. Bet, nē, patiesībā rezultāts bija brīnišķīgs, jo es sāku ievērot, kad man tiešām šis tīklojums mazinās, jā, paliek ļoti skaisti asinsvadi, viņi neturpin plīst tāpat arī uz sejas, un patiesībā, nu, arī sejas āda tiešām arī uzlabojās. Jā, tas ir skaistums bez injekcijām. Jā, skaistums plus vēl visas jaudas locītājas. Man daudz tagad prasa, ka nu, ko tu špricē, ko tu špricē, saka, nu nešpricē tā kā neko. Tā kā jā, paldies. Jā, es arī kādreiz, tā kā man bija 35, es arī tur esmu gājusi, tur dažas reizes uz hialuronskābes injekcijām patīk tas efekts, jā. Nu, šobrīd man tas nav vajadzīgs, jā. Un būtībā arī šīs skaistuma injekcijas, jā, ja viņas iet, viņām ir jābūt kursu veidā. Mēs toreiz aprēķinājām, ka kurss, teiksim, hialuronskābes injekcija kurss ir kaut kur 600 eiro maksā apmēram, jā. Kas ir gājuši, es nezinu, tagad, nē, vispār pie kosmetologa. Mans kosmetologs ir biluronis. Garāja produkti. Bet, nu, tās cenas ir diezgan nopietnas, jā. Meitenes, kas ciet. Un sekundāras, un īslaidzīgas, un tu te visu sašpricē to 600 eiro, un and so what, jā, pēc kaut kādu laiku atkal vajag iet. Atceļīgāti sāp. Atceļīši tas sāp, kuru pēc vairs nevar uzvilkt, ne, augstu pēžu. Nu jā, un interesanti ir tas, ka biluronam tā iedarbība nebeidzās pēc kursa iziešanas, jā, viņa vēl turpinās, es saku, jo trešās nedēļas beigās sāka pats organismus ražot to hialuronskābi, un tā molekula ir interesanti izstrādāt, jo chondroitīns principā viens pats neuzsūcās, viņam vajag šo te hialuronskābes, šo te visu arī karkas, un tieši tāpēc viņš ļoti labi iedarbojās, tā kā... Es neesmu redzējis cilvēku, kam viņš nedarbojās. Ja viņam uzreiz uz to gūžu neaizgāja, neatjaunojās gūžu, tad ir bijuši ļoti slikti asinsvadi. Tātad organisms pēc prioritātes principa ir aizvirzījis šo hialuronskābi kaut kur citur dzīvībai svarīgos orgānos, un vienkārši kursus ir jāatkārto. Nu tā par šito.
Paldies! Es jau ātri par kustībām. Man cikot, ir tāda niansīta, kāpēc ir tik svarīgi iesildīties pirms sportošanas. Jo tā, ka mēs iesildamies, mums locīto temperatūru paaugstinās un izstrādās vairāk cinamielais šķidrums. Un mums viņa ir slidīgāk, viņa mazāk var traumēties. Tikai tad ar vienu faktiski var iesildīties pirms sportošanas vienmēr. Vispār ir problēmas ar locītībām, noteikti nevajag tagad iekonservēties, es teiktu, nekustēšos temās, jo man sāk. Vajag vienkārši tad izvēlēties kaut kādas saudzīgākas kustības, bet noteikti vajag kustēties, ja ir locīto problēmas. Vienkārši saudzīgākā un lēnākā režīmā, jo bez kustībām tur vispār visi tā miskastīte pavisam saspīdēs un būs vēl grūtāk viņu attīrīt. Tā, tas ir par to, kāpēc vajag iesildīties. Un tad, ko tad mēs darām? Nu, mums viss sāp, ja, ir akūti. Tad mēs sākumā ar akūtā stāvokļa novēršanu. Jau Ivetiņa stāstīja par svarīgākiem produktiem ar bosvēliju, inflakoru un cool relief. Ivetiņas varu palūt jūs pastāstīt? Jā, vienkārši mēs sākumā novēršam akūto stāvokli, pēc tam mēs ejam uz iekaisu un mazināšanu, un tad mēs atjaunojam. Ja? Tad es varbūt sākšu tad ar ārīgi lietojamo produktu, viens, kas mums ir, ja tas ir Cool Relief, kurš iedarbosies uzreiz, tātad, ja ir akūts iekaisums, ja ir sāpes muskuļos, ja ir trauma, ja ir pietūkums, ja tad ir izmantojams šis te krems Cool Relief, arī pie radikulītiem, mialģijām, arī pie tādiem kroniskiem procesiem, kas šajā produktā ir lielisks, viņa bāze ir emu tauki, tātad mūsu korāja kluba slavenie emu tauki, kuri tika izmantoti arī, kuras jau izmantoja Austrālijas aborigēni pie visiem iekaisuma procesiem, jā, Austrālijas emu, jā, tad tauki. Tur vēl klāt ir tātad šīta bosveli, kur noņem akūto iekaisumu, kur arī atjauno asinsvadus, tātad šī kremā būs arī kampars, kuram ir sildošais efekts, kas lozīt tev sasildīs, mentols, kurš tā kā noņem sāpes nargaļos, jā, vai sāpes sajūtu mazinās. Tātad šī produktā būs klāt arī, pēc tam mēs pieminēsim tāds produkts kā MSM. Tas ir sērā savienojums, kas atjauno kolagēnu un keratīnu. Arī tas pats chondroitīna sulfāts, kas palīdzēs atjaunoties sinoviālēm šķidrumam locītavās. Tātad jau pieminē bosvēli, tātad un šī produktā būs arī smilšēršu ekstrakts, kuram dziedējoša un atjaunojoša iedarbība. Tiešām lielisks produkts, tā kā ja ir sāpes, ja, tātad kā minē radikulīti, mialģijas, ja traumas, muskuļi, tātad arī pēc, teiksim, ja ir sāpes pēc treniņiem, kaut kādi sastiepumi, ja ir muskuļu sasitumi, traumas, tātad Cool Relief. Jā, šis te krēms būs lielisks un iedarbība uzreiz, ja teiksim, mēs to, ko mēs iršķīgi izmantojam, tomēr ir kaut kāds laiks jāpagaida, tad šeit tas efekts ir uzreiz jūtams un redzams. Kā var ir tā, ka laikam viņš ir iznieks no pārnošanas, bet to pastāstīs. Jā, jā. Tieši inflakors un doto mirklīti ir tā kā izņemts ārā, varbūt tās, tad es par viņu arī ļoti neiedziļināšos, bet mums ir ļoti labs un brīnišķīgs līdzeklis kā fleksikors un MSM. MSM tas ir organiskais sērs. Jā, Jā, bet to stāstīs Ivetiņa. Tad es pa Bilaronu vizetu pastāstītu fleksikors principā. Fleksikora sastāvā ir glikozamīns. Kāpēc tad glikozamīns ir ļoti svarīgs? Glikozamīns ir tad, kad ir kaut kādas mikrotraumas vai mikrosasitumi, jo mēs ikdienā pārvietojoties, darbojoties, mēs jau nejūtam, kad locītavās, ja mums notiek kaut kāds mikrotraumas, un faktiski glikozamīns, viņš ir arī lielākajā daļā visos mūsu audos, kas mums ir, bet ir īpaši locītavās. Un viņai ļoti tāda
molekula ūdenī šķīstoša, un es arī gribēju ļoti, ļoti pie tā pieminēt, viņa diezgan sarežģīta arī uzsūcās, bet, lai viņa uzsūktos daudz vieglāk un daudz labāk, mums arī ir jābūt tīram zarnu traktam. Tieši, ja tas arī mēs laiku pie tā atgriežamies, ja mēs gribam, lai tas viss mums ietu locītavās un tieši tur, kur tam ir nepieciešams, tad pirms tam tiešām vajadzētu arī attīrīt zarnu traktu. Un, vienmēr sakot, glikozamīns, viņš tā kā palīdz atjaunoties šim skrimslim visam, jā? Visu skrimšļu tā atjaunošanās, visas mikroplaises, visam, visam. Viņš jau diezgan Eiropā ir jau no 1960. Gada jau tā kā atklāts, un tas jau ir zināms, nav nekāds vairs jaunums. Es aicinātu arī fleksikoru un šo preparātu padzert kaut vai profilaktiski, kaut vai arī nu, iziet tādu kursu divas reizes gadā, jo tāpēc, kad tieši pa glikozamīnu runājot, ja, ir tā, kad tad, kad mēs vēl esam jauni, mums vēl viss organismā, viss notiek aiz inerts. Es kaut gan arī mēs, kā nutriciologi, mēs redzam arvien vairāk, ka tas nu, mazinās. Tie, nu, līdz 30, es gribētu teikt, nu, pat jau pēc 25 uz doto mirklī jau ir tā, ka pēc 25 cilvēkiem sākās tiešām ļoti liels problēmas, jo jau organisms vairs neražo nepieciešamās izēvielas, jo mums organisms ir brīnišķīgi un ļoti gudrs kosmos, kas pats visu saliek, kur vajag, bet vienkārši jau no nepareizas pārtikas uzņemšanas. No tā, ka mums pārtika jau ir tukša, jau mums sāka neražoties daudzas lietas, tāpēc mums jau profilaktiski, lai mums nepiemeklētu nekādas, kā mēs sakam, vislabākā ārstniecība ir profilakse. Ja? Tā kā glikozamīns tieši arī piedalās cīpslu, saišu, ādas, nagu, sirds, vārstuļu, asinsvadu, kuņģi un zarnu trakta elpceļu, urīnceļu, gļotēno sekrētu veidošanā. Ja? Tas nav tikai locītos, bet faktiski nu, visi saistaudi. Visi saistaudi, visi saistaudi. Un tur mēs tad, jā, tad arī aknu. Un kā arī fleksikora sastāvā un arī locītavām, kas ir ļoti, ļoti svarīgs, ir tieši hondroitīna sulfāts. Principā hondroitīna sulfāts, tas ir celtniecības materiāls tieši skrimšļiem. Tas ir arī ļoti, ļoti svarīgs, no kā mums tie skrimšļi būvējās, veidojās un arī to caurspīvīgo šķidrumu, kas ir, viņš tā kā viņu palīdz veidot un tieši hondroitīna sulfāts un glikozamīns, viņi palīdz veidoties hialurona skābei. Ja, viņi tā kā ir aktivizātori, viņi palīdz viņai veidoties. Ja, un hondroitīna sulfāts arī palīdz normālai vielumaiņai, tieši kas ir skrimslī. Tātad šīs amortizācijas īpašības izturību padara visus to caurspīdīgo skrimeli locīt to ūdens spilventiņu tā kā elastīgāku, un arī neutralizē, ja tur ir iekļuvuši kādi enzīmi, kas noārda locītavu, viņš viņu palīdz arī neutralizēt. Ja, tā kā, un arī aktivizē sinovinālā šķidruma ražošanu, un principā šie divi kā, aktivizatori ir iekšā fleksikorā, un tur arī ir sastāvā MSM, bet par to laikam atsevišķi pastāstīs Iveta, C vitamīns un mangāns, ja, kad smuki salikts komplekts, lai tā kā uzlabotu šo locītavu darbību. Īstenībā man ir arī pieredze, man mamma lietoja, viņai ļoti, ļoti viņa strādā slimnīcā, viņai ir jācelā ļoti nu, smagi pacienti, ja, un viņa regulāri lietojot fleksikoru, viņa nu, tiešām ļoti labi uzlabojumi ir, jo viņa regulāri kaut kur sarauja, kaut kur saspiež, kaut kur sāp. Viņa tik man saka, nu, man to fleksikoru atsūt, lai es kā bitīte tālāk varu lidot. Tā kā tiešām ļoti labi rezultāti un ļoti labi arī darbojās. Es viņu tagad tieši dzeru. Tagad tieši arī, nu, arī ādiņai un visam, teiksim, smuki. Jā, visiem saistādiem. Principā visiem saistādiem. Jā, paldies.
Pacelot? Tagad tāds produkts kā MSN. Tas nosaukums, protams, ir tāds... Daudz varbūt nezin, kas šis ir par produktu. Viņš ir domāts sastāvdiem, skrimšļiem un ādēm. Šī produkta pamatā ir tātad sērs, tāds minerāliskās sērs. B7 vitamīns ir biotīns un C vitamīns. Ja tas ir tādu vielu kompleks, kas tieši būs noderīgs, kā jau es minēju, gan ādai, gan muskuļiem, gan sēstaudiem. Ko tad, kāpēc ir nepieciešams sērs? Sērs ir tātad nepieciešams locītavu atjaunošanai, tātad ietilps arī to saucamo glikozamīno glikonu sastāvā. Sērs būs arī daudzu olbaltumļu sastāvdaļu, ja, kas ir nepieciešams metionīns, cisteīns, arī taurīns sastāvā, liposkābs sastāvā un fermentu insulīnu sastāvā. Vispār sērs ir arī nu, tā kā nepieciešams. Ja? Bet vistiešākā iedarbība, tātad visvairāk viņš ir ādos, no orgāniem ir ādā, nagos, muskuļos un locītavās. Ja? Tātad sērs ir. Viņš palīdz atjaunot muskuļus pēc slodzes un neutralizē toksiskās vielas un brīvos radikāļus. Un arī sērs mums ar laiku organismā samazinās. Nākamā sastāvdaļa ir tātad biotīns, B7 vitamīns, kas ietilps keratīnu un kolagēnu sastāvā. Tātad, ja mēs gribam atjaunot matus, nagus, ādu, tad ir absolūti nepieciešams šis vitamīns. Un arī B7 vitamīns nodrošina to, lai mūsu mati priekšlaicīgi nenosirmotu. Jā, un es kā kosmetologs arī vēl varu piebilst, ka šis produkts dēļ sēra un biotīna ir nepieciešams, lai normalizētu tauku dziedzeru darbību. Tātad visiem tiem, kam ir aknas problēma, tātad šis te vitamīns ir absolūti nepieciešams. Un trešā sastāvdaļa ir C vitamīns, tātad viņš ir būs arī kolagēna sintēzei. C vitamīns būs nepieciešams, viņš ir asinsvadu sieniņās, šūnu atvesaļošanai asinsvadu sieniņās un kolagēna sintēzei. Ja? Tātad šis te produkts pie visām kaulu, locītavu problēmām, tātad arī tad, ja vēlamies skaistus matus un skaistu ādu, tātad šis te produkts MSM. So. Tālāk turpināsim mēs ar atjaunošanu, un pie atjaunošanas tad mēs lietojam cērstvadu un alfa-alfa, un, protams, ūdeni, un, protams, dažādas minerālu vielas. Par minerālu vielu būtisko nozīmi locītā veselībā pastāstīs mums nebūtam. Tā, vien visiem. Jā, pastāstīšu par tādām minerālu vielām, kas ir nu, mūsu organismā principā viss nozīmīgākās, kas ir... kalcijs un magnīs. Jo, principā, nu, teiksim, bez šī minerāla vielā mūsu ķermeņu uzbūvu kaulu sistēmu un tā skaitā arī locītājus vienkārši nu, nevarētu pastāvēt normālā, nu, teiksim, līdzsvarā. Un no kalcija sastāv 2/3 no skeleta. Un, teiksim, interesants fakts, kad muskuļi, kas arī apņem cīpslas, kas apņem mūsu locītājus, aizņem 40% no mūsu masas veido šīta muskuļa visā ķermenī, tā tad ir liela, nu, teiksim, muskuļu masa, kas mums arī jāuztur labā kārtībā, ja mēs gribam, lai locītavs būtu, nu, teiksim, darbotos labi. Nu, lūk. Tātad, ka kalcijs visvairāk ir atrodams tieši zobu kaulu un skrimšļu audos, 99% no kalcija atrodās tieši šajos elementos, un 1% ir starp šūnu šķidrumā un veids pavisam citas funkcijas. Savukārt, magnīs ir visvairāk kaulaudos, dentītā un emalijā, un arī smadzenēs sirdī muskuļos nierēs un aknās. Mums ir divi brīnišķīgi produkti, kas satur šo te kompleksu gan kalciju, gan magnīju.
kāpēc šie divi produkti, šie divi svarīgie minerāli ir tā kā apvienoti vienā, nu, teiksim, produktā, tādēļ, kad principā viņi darbojās kopā. Viens bez otra nevar, tādēļ arī, nu, teiksim, šis te produkts pēc jaunākajiem pētījumiem ir izstrādāts tā, lai, nu, teiksim, būtu šī te maksimāli vislabākā iedarbība. Viņi strādā, principā, ir kalcijas ar magnīju ir kā pretpoli. Teiksim, ja kalcijas nodrošina šo te muskuļa tonusu un saraušanās funkciju, tad savukārt magnīs ir tas, kas muskultūru atslābina. Mēs zinām, ja ir krampji, tad mēs vienmēr lietojam magnīju, lai atslābinātu šo te muskulatūru. Savukārt kalcijas nodrošina šo te tonusu, nodrošina, nu, teiksim, to, lai būtu, jo cilvēka muskuļi, arī tad, ja mēs sēžam vai guļam, viņi jebkurā gadījumā ir tonusā, jo savādāk, nu, teiksim, organismus nespētu, nu, teiksim, eksistēt. Un man ir brīnišķīga pieredze ar šo te produktu, kas ir maģiskais kalcijs. Tas, kas, nu, teiksim, man patīk, kad šis produkts ir pilnībā naturāls un ir gatavots no dabīgiem jūras nogulumiem, ļoti bioloģiski pieejams un uzsūkšanās spēja vienkārši fantastiska. Un man ir divi klienti, kuri, lietojot šo produktu, ir tikuši vaļā no sāpēm. Bija meitene, kurai nesāpēja gluži locītavu, bet virs locītavas. Tātad cīpslas un saites, kas tur locītavas bļodiņu, bija, nu, teiksim, tātad iekaisums, neiekaisums, teiksim, nevarēja pateikt, no kā šīs te sāpes, bet izdzerot vienu kursu, tikai šo maģisko kalciju, pazuda visas sāpes. Nu, teiksim, pat nevajadzēja pretiekais un produktus, kad šis te vienkārši organismam acīm redzot katastrofāli trūka kalcijas. Un par teiksim, kalciju ir interesanti tas, ka dienā jāuzņem kalcijas ar 1000 mg, bet, ja, teiksim, mēs pastāvīgi šo te kalciju devu uzņemam mazāk par 200 mg, nu, tad tas jau ir katastrofāls, nu, teiksim, netiek nodrošināts šīs te funkcijas kaulaudu atjaunošanās un tā tālāk. Un mūsu kalcija rezerves organismā ir pietiek aptuveni 200 dienā. Bet, ja organisms ir skāps, tā kā Zanīts stāstīja, tad šie te, nu, teiksim, sārmēnie minerāli, kalcijs un magnīs, organisms viņus izvelk ārā no kauliem, no locītavām, lai paceltu, lai turpinātu tā kā nodrošināt šo te pH līmeni organismā. Un līdz ar to es pieņemu, kad nu, teiksim, šis te kalcija magnija, tie, tās rezerves sarūp vēl vairāk. Nu, teiksim, ja ir skāps organisms, tad tas zudums ir vēl lielāks. Lai vienkārši radītu to priekšatu par to, cik daudz, teiksim, mums ir jāpēd, lai mēs uzņemtu to kalciju devu dienā, tad, nu, piemēram, ir jāizdzer litrs piena vai jāpēd 33 olas. Vai litrs jogurta vai 660 grami treknes jogurtus. Nu, teiksim, tas tie tas, principā, ir tā, tas nav neiespējams, ja mēs pie tā katru dienu piedomājam, ja, ko mēs ēdam, var uzņemt šo te daudzumu, bet tad, nu, pajautāsim paši sev, vai mēs tiešām apēdam tik daudz, nu, teiksim, no šiem te produktiem, lai nodrošinātu šo vajadzīgo daudzumu. Savukārt, magnija deva dienaktī ir 400 mg. Nu, tāds vidējais aritmētiskais un, jā, nu, tas, kas ir vēl brīnišķīgi, viens ir šis te produkts, viņš jau maģiskais kalcijs, kur vairāk, teiksim, ir uzsvars uz pašu kalciju, bet sastāvā arī magnīs pietiekoši lielā devā. Savukārt otrs produktiņš ir kalcija magnija kompleks, un šis produkts ir brīnišķīgs ar to, ka šeit ir ne tikai kalcijs, ne tikai magnīs, bet arī silīcijas bors un K un D3 vitamīni. Kā mēs zinām, tad D3 vitamīns ir vajadzīgs, lai, nu, teiksim, labāk uzsūktos kalcijas un arī notiktu šī transportēšana no asinīm uz kauliem, lai tas kalcijas patiešām arī nonāktu, nu, teiksim, tajos kaulaudos, tad D3 vitamīns ir ļoti svarīgs, tāpēc šeit viņš jau ir šajā kompleksā pievienots.
Tāpat kā silīcijas, silīcijas vienkārši uzlabo minerālu vielu uzsūkšanos spēju, lai, nu, teiksim, atkal, ja mēs daram, lai tas arī nonāk tur, kur tam ir jānonāk. Un arī bors ir pievienots, jā, piedalās D vitamīnu pārveidošanā daudz aktīvākā formā. Nu, tā kā tā, man liekas, ka šie divi produkti ir tiešām, tiešām fantastiski un ir ļoti labs tāds ikdienas, nu, teiksim, profilaksai, ko mēs varam lietot. Tīpaši, protams, iesakāms ir, ir bērniem, veciem cilvēkiem, sievietēm pēc 40 gadiem, sportistiem. Principā tam ir jābūt, nu, tā kā ikdienas, ikdienas produktu klāstā. Par lietošanu noteikti griežaties pie saviem konsultantiem, jā, cik lielās devās atkarībā no situācijas, bet nu, noteikti sekojiet līdz šiem tam minerāliem, lai ikdienas, nu, teiksim, vai uzturā vai uzņemot papildus būtu pietiekamā daudzumā, jo, nu, ļoti svarīgi tomēr. Paldies! Jā, paldies! Te mainamies vien karsās! Kādu tik daudz? Nu, ko, ne, brašajam par pēdējo uzturu sastāvdaļu tagad parunāsim, jo, man liekas, jau tā jau ir daudz produkti, un cilvēks nesaprot, ko un kā, bet tāpēc ir savi konsultanti un speciālisti, kas vēl saistādu veselībā, ko mēs nekad nedrīkstam aizmirst, tās ir aminoskābs. Jo būtībā mēs pat nevaram ne kalciju, mēs nevaram nostiprināt šo te saistādu sistēmu, kamēr mums nav aminoskābju, jo aminoskābis ir režģis, mums nav tagad tā, ar ko rakstīt, bet iedomājieties, iedomājamies, ka saistādu sistēma, ja, piemēram, kauls, šo te režģi veido aminoskābis. Un kalcijs ir tikai kā oliņas, kas pieķerās pie režģa, ja viņš ir. Ja? Ja viņa nav, tad nu, tās oliņas mēs nespējam tā kā iesēt. Un 80% kolagēna struktūra, tātad 80% saistaudu šis te matrica veidojās no aminoskābēm. 80%, ja? Un būtībā tāpēc arī mēs visiem ļoti pie visām problēmām pasaules. Mēs iesakam aminoskābes, ja, nu, ja no viņām sastāv visas šūnas, tur neironi un imunšūnas un tā tālāk. Bet, ja mēs runājam par locītāju veselību, tad viņa no viņām veidojas kolagēna struktūra. Mums ir ļoti, ļoti tīras augstākās klases jau aminoskābes, kas nav pat vairs obaltumvielas, bet jau ir jau tīras ja, aminoskābes. Kuras pēc ASV un zinātnieku un Krievijas zinātnieku pētījumiem pēc 23 minūtēm šī te aminoskābju matrica jau ir šūnā. Ja visiem, kam ir slikta imunitāte, kam ir slikta saistaudi, kam ir slikta nervu sistēma, ja, kam ir problēmas ar atmiņu, kam ir problēmas ar locītavām, ja, tātad pēc tīrīšanas vienā no posmiem vai patstāvīgi, nu, būtībā es viņas daru praktiski patstāvīgi, nu, varbūt tad, kad eju dziļu attīrīšanos arī, ne, kaut gan, nu, īstenībā es saprotu, ka aminoskābes ir ļoti mūsdienās grūti uzņemt, ja, jo, nu, mums, piemēram, lai uzņemtu aminoskābu matrici, jāpēd vesela vista, mēs to nevaram, jo šī te gaļa ir tukša, graudi, teiksim, arī dažādas citas, citi avoti jau ir diezgan tukši un ļoti kvalitatīva aminoskāba trūkst organismā un trūkst viņas ļoti, nu, praktiski visiem cilvēkiem, ja, arī jauniešiem trūkst, ja, aicējuši tiem, kam ir liekais svars, viņiem ir aminoskāba deficīts, viņi tādi izskatās, kā saka, lielo pilsētu slimības, jā, visas tās, kas ir tāda aptaukošanās neveselīga un interesanta, tāda izskatās mīksti, jo tie cilvēki, tas viss ir aminoskābu deficīts, un viņu mums vajag būtībā vienu tableti uz 10 kilogramiem, lai indienā nostiprinātu vēlams tukšā dušā, jā, tad viņš ļoti kvalitatīvi arī iesūcās, Un neradā, kas ir ļoti svarīgi, nerada atkritumus, jo visas locītāvu problēmas mums ir no tā, ka mums šie atkritumi veidojās, ja, no visām tām gaļām, no tā, kas netika sašķelts, ja, un līdz ar to arī visi šie te obaltumvielu produkti, šie te sportistu kokteiļi un tā tālāk, visas aminoskābes, ko mēs uzņemam, teiksim, nu, netīrā veidā, viņas rada diezgan daudz amjaka, urīnskābes saļus un tā tālāk, ja, šīs sadalās 99,9% un aiziet praktiski visas jaunu locītavu, jaunu sādas veidošanā, teiksim, jaunu neironu, ja, teiksim, iedzer 5
trutimtī un viss dzīvē iestājās mirst. Var uzreiz īstenībā var just viņas. Jūtot viņas, kad iedzer ļoti. Es ļoti jūtu amenes kāpes. Tie, kam ir ļoti, nu, liels katastrofāls deficīts, arī pie liekā svara problēmām, jā, var pat palielināt 7 līdz 10 dienā. Nu tā. Nu tā, apmēram īsumā, nu cik man ir īsi tādu plašu tēmu par 186 locītavām izstāstīt, kā par viņām parūpēties, bet es vēl aizmirstu piebilst tādu lietas, ka piemēram par jauniešiem ir tā, ka daudz saka, ka jaunietis, viņam viss sāp, visi kauli, visi, bet patiesībā viņam jau kauli nesāp, viņam sāp tas, ka viņam trūks vienkārši uzturvielu. Izejmateriāli, viņam vienkārši trūks, viņam kauli stieps un viņam vienkārši trūks. Evita mums stāstīja par to kalciju magnieku kompleksu izstāstīšu. Man meitai bija izkrituši pienzomi, un viņa pusgadu staigā ar tādu caurumiņu kodrātiņu priekšā. Un vienkārši neauga īstie zomi. Un mēs vienkārši nesapratu, nu kā var neauga, manāk jau pusgadu. Aizgājāmies pie zobu higienistu, un viņa saka, ka nu vienkārši kalcija deficīts varētu būt. Un mēs sākām to kalcija magnieku kompleksu, un faktiski pēc 3 nedēļām viņai jau parādījies pirmie baltumi. Un pēc mēneša jau visi zobi izlīdi. Viņai vienkārši viņam ļoti, ļoti gari, viņa tik strauji stiepās, ka viņai visi tie minerāli aizgāja kaulus izķēmā un nepietika priekšņiem zobiņiem. Un viss, un tad elementāra lieta liekas, nu kā kalcijas magnijas, bet viņa ir tik ļoti būtiski tīpaši augošiem bērniem, jo ko mēs ieliksim bērnībā, bērniem ar to viņš dzīvos visu mūžu, faktiski to pamatīt, tāpēc naudu tur noteikti nevajag žēlot. Vēl esmu dzirdējusi pie locītavu iekaisuma problēmām, ka citi izmanto tādas PRP injekcijas, kas ir ar trombocītiem bagātinātas plazmas injekcijas. Viena injekcija maksā apmēram 180 eiro, apmēram, un viņa ir vienā locītavā, faktiski viņa darbojas tā, ka paņem asins no paša cilvēka. Kaut kādā centrifugā, tad viņas atbrīvo kaut kādu šo trombocītu. Sadalu. Ir speciālā centrifuga, kas sadalu. Jā, un pēc tam ielaiž atpakaļ tajā locītavā. Bet tas ir tikai vienā locītavā. Un tas prieks maksā gan 200 eiro. Nav teiks, ka atjaunos. Nu, it kā, ne, viņa saka, ka tur atjaunos viss, tur fantastiski, ka pat cēloņus izārstē. Bet tas tā ir viena. Tas nozīmē, bet jāsaprot, tas cilvēki, ja vienā locītavā problēma, tas nozīmē, ka arī citās locītavās veidojas problēmas. Jo iekšējie šķidrumi savā starpā saistīt, nu tas ir vienkārši neizbēgami. Nu tas varbūt strādā tad, ja piemēram tas ir traumēts, nu no fiziski satraumēt tā locīta. Varbūt tad viņš strādā, bet ja tur iekšā, piemēram, tas viss ir no sēnes, ja, vai no kaut kāda cita mikroorganisma vai vīrus, tad man liekas pilnīgi bezjēdzīgi. Tāpēc mēs 2 gadā noteikti iztīram zarnu traktu. Kā to darīt? Vienkārši sazinieties ar mums, mēs izstrādāsim programmas, tad mēs noteikti pabarojam šūnas un kustamies un daram ūdeni. Tie ir tie svarīgākie faktori, ko mēs vienkārši daram ikdienu. Jo faktiski locītavas viņas atjaunos, bet cik kāds atjaunos, tas viss atkarīgs no mūsu pašiem, cik mēs ļoti par viņām rūpējamies. Paldies! Lai jums jauka diena! Tā!